Visiem šiem skanālāk, Kikanika šau, un šodien es ar savu māsu Diānu iešu staigēt. Mēs iesim uz ezeru, iesim pie zirdziņiem, cerams, ka viņi tur būs, jo viņi ir te blakā mums laukos. Un mēs paņēmām savu iekost cepumiņus, ūdentiņu un graudiņus. Tāpēc ejam! Čau visiem! Un tagad mēs iesim uz ezeru, bet... Pēc tam mēs iesim pie zirdziņiem, kuri atrodas te pat blakām, tikai citajā pusē. Mēs ejam tagad uz ezeru, un bet mums pie zirdziņiem vajadzēs uz to pusi iet. Jā, un tur pavisam bišķi jāiet. Nav baigi tālu, jā. Jā. Ejam. Šī ir mūsu teritorija pilnībā, šīs kalns, šitie rulli, ir siena rulli, ir mūsu, ja un reko beidzās teritoriju. Jā, kaut kā tā. Ejam tālāk. Te mēs ejam tādu ceļu. Un tad mēs būsim pie krustojuma, un tad mēs atgriezīsimies. Tāpēc tā. Nu, lūk, mēs te ejam. Reku, mēs pie tā ceļu ejam. Reku, mūsu galvenais filmētājs, kas filmējas. Kur šādi? Nu, bet arī labi. Grauzinies šādas. Jā. Ļoti daudz šī. Tā nav reklāma. Rekordē tādam, kur mēs parādīsim tuvāk, tādam ieģeļu siena bija. Nu, laikam māja kaut kā. Bet viņa nobrika. Es nezinu, es īsti nezinu, kas neiet. Jā. Rekordiņi ir. Mēs jau, protams, ka tur neiesim. Jā, tāpēc ir gara zāle un tā ir... Nu, tas trakākais gara zāle, bet nu, vienkārši neiesim. Cilvēģēju, kāds mums ir. Kā jā. Tā ir kaut kā tā. Kā es lauk. No turienes mēs gājām. Un reku līdz uz turieni pie mūsu kaimiņa, uz turieni pie zirgiem un uz turieni ir ezeriņš. Jā, mēs šeit teikt uz ezeriņiem. Es šķietām debus pusēm. Es domāju tiešām, mēs iestaigsimies jau tad, kad būsim tuvāk pie ezera. Mēs jau atācām uz ezeru. Vaļā no kalna, un tur būs divas ieejas. Mēs visu jums parādīsim. Jā. Mums ir tāds kalns ir līdz ezeram. Un tad mēs jums parādīsim. Te, štātā. Baigi smukies. O, tur jau kāds aizskrēja. Tā kā jā. Skaisti šeit. Tu kur tur jau aizskrēji? Ko? Mēs viens otru aplūt bijām pa ceļam. Jā, mēs jau paspēlējāmies pa ceļam. Tikai mēs jums to nenofilmējam, bet nekas varbūt mēs nofilmēsim to. Kad tā, iesim mēs... atpakaļ. Jā. Kad iesim mēs atpakaļ, tad iesim pie dzīvotu. Nu, tā kā jau atpakaļ ceļā. Mēs fotografējamies uz Instagram, bet mums neizdevās tas. Jā. Tā ir uz turieni. Tur. Uz apējām diviem, bet pirmais ir tu. Nē, es parādīšu šeit ātri. Te var uguns, kur dažreiz kāds stāvis varbūt. Te ir vairāk izēs jūs uguns. Tā kā jā. Šeit mēs parasti peldamies šajā pusē. Jā. Bet es dabūjuši vienu reizi, es neatgribu sakot. Ei, kur? Kā saucās? Es nezinu. Ezeri. Jā. Te mēs peldamies. Tā kā šitā tas ezers izskatās. Jā. No tās vietas, kur mēs peldamies. Bet arī tur no tās puses. Tur ir tiltiņš kaut kāds maziņš. Mezi. Jā, un es nekad negājām uz turienu. Un vienreiz es gribēju patīties. Un es tur nofotografējos uz Instagram. Jā, bet arī viņi to bildi neizlika. Es tiltiņu pat teicu, nezināju. Jo mēs visu laiku šajā pusē esam. Nu jā. Mēs tā kā mīsēdējām, ka neēdām, mēs tā kāds vēl kādu mīrdu. Nu jā, vēl viens tās aizies, bet viņš bija viņa tālā. Viņš bija tālā? Mēs tam varam tur uzrāpties, Nikola. Jā. Tad pēc parādīt šitā. Nu šeit ir vienas kāds mīrdu, Nikola. Tā kā jums tur viens cilvēks citā jau. Vai parādīšu. Bet te var tikai viens cilvēks. Tā kā nevar ne nolikt, tāpēc ja tur ir noti. Nezinu, īsti kam tas bija domāts, bet labi. Jā. Jā.
Reku tā. Smuki. Ne tik tīrs ūdens. Pits. Ļoti smuki. Kas... Mana, kas... Mana Instagram bija fotografija tieši tāda, ja? Kas piekrīt, kad... Kas piekrīt, kad šitien ir ļoti skaisti visi spiešu laikus. Jā. Nu, ejam parādīt, uzrāpsimies, kas tur tajā kalnā. Es pati iegodīgi īsti nezinu, kas tur notiek. Ko tur atradi? Pašā interesanti ir tīk paliek. Man arī. Ui, ui. Tagad Nikola sāks visu kaut ko vilkt ārā un meklēt. Nekur. Nu, nāk parādi. Kur tur? Nezinu, no kuras puses man tu nāk. Lai kaut ko nebūt, kas tu pašai nenāk. Liela. Kas tas ir? Liemezis. Ā, liels gada liemezis. Nekur. Tikai es viņu neredzu. Nekur viņš ir. Redzi? Ā, tu viņu nevar izvilkt no ūdens, viņu neredzu. Vini, tu līdz pagaidi. Viņš uz kaut ko jātiek, viņš tur vienu. Es tiešām baigi nezinu, kas tu notiek. Tagad nevis kas notiek, bet kas ir, jo mēs parasti peldamies. Tāpēc es saku, ka mēs aiziesim pēc tam uz to kalniņu mazu, uz kur es arī biju bildi uztaisījusi. Nu, kur viņš ir? Tas ir rām. Parādi. Reku šādu. Viņš līd ārā. Gliemiz atrada Nikolu ūdeni. Labi, ejam rādīt, kas tur ir uz tā kalniņu, ko mēs pašas pīstnībā nezinām. Es nezinu, kas tas ir, bet es eju rādīt tālāk. Nē, tu aizmirsi. Nepazudīs. Es nezinu, nu tā bišķi parādījusi. A, nu te, uz kurien tu aizgāji? Nu, īstenībā te nekas tās nav. Iegodīgi. V общем, mēs tā, tā kā mēs teicām, ka mēs mazu pikniku uzēsim, mēs te bišķiņ paēdam. Tagad laikam pafilmēsim TikTokā, kas zina, kas tāds ir. Nu, par laiku es nezinu, bet TikTokā mēs filmēsim video, tad varbūt drusiņ vēl pabūsim, tad laikam pamazām iesim pie zirdziņiem, vai ne? Tagad mēs ar māsu paspēlēsimies ar tādiem olipakliši, kuri līp ļoti, ļoti. Ļoti galvenais neiemest matos, tad es arī tik sāpīgi. Jā, tu izplēsīs, bet es arī tik sāp. Jā, un daudz matus izplēsīs. Tu vēl tik tuvu nenāc. Jā, mēs jau no ezera un... Paskat, kā tu man traupī. Oho, tagad mēs no ezera un paspēlēsimies. Pie zirdziņiem. Oi. Un iesim, jā, iesim pie zirdziņiem. Ja man tātad... Piu! Piu! Man matos? Nē. Tad ir super bumba. Viņa man trāpīja apsieties ar šo bumbu. Oi. Tas bija ļoti... Oi, es uz maisu uzkāpu. Prečību viņu sasitās, viss tās bumbiņas. Paņem, mums vajag tā, lai viņi sasitās un saliek kopā. Domā? Jā, es nepamēģināju. Nezinu, vai sanāks pagaidi? Viet, maka. Op! Viņa man atkal pielipinā. Es atvainojos, kad es kaut kur varbūt... Vai raustu, vai arī drusiņ kaut kur novirzos, jo es tie nevaru pastāvus, ko mēs filmē, bet es cenšos aizdarīt, tad, kad mēs tagad spēlējam. Yeah. Oj. Gar motiem. Vairs es nevaru tagad trāpīt. Piu. Viņš ir pa lapām. Nē, bet... Vēl ļoti liels krums.
Jā, tur. Neku tur, varbūt var redzēt. Kā tā? Es... Oj! Labi, mēs iesim jau pie... Pie zirdziņu. Jā, mēs jau iesim pie zirdziņiem. Tiksimies tur. Nu, lūk, mēs esam beidzot atnākuši līdz tiem dzirdziņiem. Un māsa saka, ka baltais dzirdziņš ir. Jā, tieši tā, re, kur ir. Re, kur tu ir parādīju. Es pietuvināšu jums. Redziet? Tā, uztaisīšu. Jā, tur ir viens dzirdziņš. Es atvainojuši, ka viņa slikti redz. Kur? Kur? Jā. Droli brūnā. Nu, kaut kā apmēram tā. Ej, kur? Jā. Kaut kā tā. Mēs ejam mājās, tāpēc visiem atā. Es tā ceru, jums patika šis video. Spied laikus, raksti komentārus un abonē manu kanālu. Sakās lietas. Un jāiet ātri mājās. Visiem atā!